Hišmiš Zaporožski, Liepājas Dzinters un vienkārši Čārlīs. Tās ir tikai dažas no plašā vīnogu klāsta, kas šobrīd ekspres izstādē skatāmas Madonas muzejā. Tās augušas tepat pašā Madonas pievārtē, Sauliskalnā, Reiņa Auziņa lolotajā vīnogu dārzā. Viss sākās ar to, ka nopirku pirmos divus vīnogu stādus. Un tad kaut kā tas azarts pamazām aizgāja un pa gadam kādēļ šķirnītē piepirku klāt. Esmu otrajā paudzē vīnkopis, ja tā var teikt. Jo, nu, būtībā visu dārzu iesāka tēvs. Tās būtībā puse no šķirnēm ir tikai manas. Tā kā man pienāks 50% no panākumiem. Kausa Reini, šīs vasaras vidū Latvijā bija tik karsts un sauss kā Eiropas dienvidu valstīs, un daudziem dārzkopiem tas radīja pamatīgas problēmas. Taču ne viņam. Vīnogas šovasar jutās lieliski, lai gan vēsā un lietainā vasaras izskaņa tagad ogas briedina lēnām. Cik labs bija jūnijs un jūlijs, tik slikts augusts, un arī pavasaris bija vēls. Bet, nu, te, apmēram, var redzēt rezultātu, kā rudeni izskatās. Vīnoga, kas vairāk pret sauli izskatās, ka ķekars gatavs, pagriežam otra pusi un vēl galīgi zaļas ogas. Taču raža kopumā esot laba, un ņemot vērā, ka līdz pat salamogas var gatavoties, saimnieks ar izaudzēto ir apmierināts. Raža šobrīd ir diezgan laba, vismaz kopš es audzēju noteikti viena no skaita ziņām, viena no labākajām. Un tumšās vīnogas mēģināšu uzbrūvēt vīnu, bet nākotnē jālabprāt gribētu to stādu tirdzniecību īstenot. Bet arī būtu labi, ja tādas šķirņu skaits būtu pietiekoši liels, lai varētu tādu plašāku piedāvājumu izveidot. Šobrīd man ir kopā apmēram 58 šķirnes, visas gan neražo un dažas ir tādas nezināmas, kas jau aug jau diezgan sen, bet nu jā, tas gribētu sasniegt to simtiņu, lai ir tāds apaļš skaitlis un tad ko tālāk, tad jau vēl var domāt. Lai arī Reinis uzsver, ka vīnoga audzēšana vismaz pirmajos gados nav ļoti darbietilpīga. Lai sasniegtu labu ražu, pāris pamatlietas ir jāievēro, tostarp pareizi izgriešana. Man kā tipiskajam latvietim ir lielākās problēmas sagādā ražas normēšana, bet nu, tas noteikti ir jāveic. Jo mazāk ogu, jo viņas būs garšīgākas. Un tad vienmēr ir tā dilema, cik daudz tos ķekarus atstāt. Jūlijs likās būs tik labs un vasara tik silta, kad tā vīnoga tā kā varēs nogatavoties. Bet nu nekā šogad uzrāvos. Un ir tā, ka jā, daudzi ķekari paliks tādi puszaļi. Bet man tur nekā vairs. Otra svarīgākā lieta esot pareiza vīnogulāju atlapošana. Tas diezgan svarīgi, cevišķi rudenī, lai vairāk saules tiek klāt. Tā atlapošana svarīga. Un arī apakšējo daļu parasti izgriežu, lai labāk vēdinājas. Un tad arī tas mitrums varbūt nav tik bīstams, lai miltras neattīstītos. Šobrīd līdzās rūpīgi iekoptajiem vīnogu laukiem uzceltas arī divas siltumnīcas, tā teikt, kaprīzākajām ogām. Siltumnīcā jāliek tās, kurām tā Latvijas vasara ir ievērojama par īsu. Tās ir jāpārsvarā, tāpēc šķirnes no Ukrainas diezgan daudz šeit ir saliktas. Un, nu, viņas ir garšīgākas, tas jāatzīst, jā, tā mūsu Latvijas vasara nav tik laba, lai mēs visu varētu audzēt dārzā. Ekstra siltums kaut kā ir jādabū. Šis ir lielākās vīnogas, kas ir man dārzā, lai aug siltumnīcā, bet īstenībā viņas ir diezgan agras, un es pieņemu, ka viņas varētu izaugt arī dārzā. Kādu ukraiņu šķirna, koklu belī. Tas gan nav pašas saldākās, tādas drusīt ūdeņainas, bet nu, vizuāli viņas ir iespaidīgas diezgan, jā. Lai arī prieku par izaudzēto neretaizē no cīņa ar kaitēkļiem, iršiem un lapsenēm, skaidri jaušams, ka vīnogu audzēšana Reinim ir sirdsdarbs. Tajā dārzā bija vairāk vīnu un tumšās vīnogu šķirnes, jo šeit ir drusīt lielāka dažādība. Un, piemēram, šādīs gatavojos izstādī, pasargājot no kukaiņiem. Būtībā izstādē bija kolēģu ideja. Un ir tiešām prieks, ka to izdevās realizēt. Grūtākais bija atrast tādu vidusceļu, lai pēc iespējas vairāk šķirnes varētu uzlikt, atrast to punktu, kamēr agrās vēl nav pavisam beigušās un vēlās ir jau drusku nokrāsojušās. Bet man liekas, tas izdevās diezgan labi, jo mums tāds mērķis bija savākt vismaz 50 šķirnes, izdevās 52, tā kā, nu. To izpildījām. Turisma speciālists pēc izglītības, vēsturnieks pēc patreizējās nodarbošanās un vīnkopis ar pārmantotu talantu. Tas ir Reinis, par kura vīnogu lauku attīstību visticamāk mēs vēl dzirdēsim. Sandra Zarņēlvis, Cāzers, RTV.